Re, viss ēters ir te! Vai Latvijai ir jābaidās no Trampa uzvaru? Šādi jautājumi šodien uzdod daudzi, un arī mēs to tūdaļu vaicāsim politoloģijai Žanetei Ozoliņai. Labvakar, sakiet, kāda ir jūsu atbilde uz šo jautājumu? Vai Latvijai ir jābaidās no Trampa uzvaras? Labvakar, es domāju, ka nav jābaidās, jo tādā gadījumā būtu jābaidās no demokrātijas kā tādas. Protams, ka šī politiskā atmosfēra gan Amerikas Savienotajās valstīs, gan Eiropā, gan arī Latvijā, protams, šajā brīdī ir tāda nedaudz nervoza, protams, viss atkarīgs no cilvēka psiholoģiskā stāvokļa, bet jebkurā gadījumā ir jārēķinās ar to, ka Trumps ir tik tiešām tautas izvēlēts prezidents, viņam ir iedots šis mandāts, un ar tādu prezidentu kāds ir, ar tādu arī ir jāstrādā, un rīzāk var būt tādas pastiprinātas vaimanas un šausmu izteikšanas, un arī no politiķu šobrīd aktīvo politiķu mutis arī tādi draudīgi izteikumi, ak šausmas, patiesībā nodara vēl lielāku ļaunumu nekā dažbrīd Donalds Trumps pats par sevi, jo tādēļ, ka ja nebūs šī dialoga ar šobrīd aktīvajiem politiķiem, tad Trumps savukārt tiks iegrūsts varbūt mums netik ļoti draudzīgo politiķu rokās, kā piemēram Putina rokās. Bet tomēr ļoti daudziem atmiņā ir šis Trumpa izteikums, ka uzbrukuma gadījumā ASV varētu nesteigties glābt vairākas NATO valstis. Kā tad ir? Vai tad mēs to šobrīd varam uztvert kā tādu priekšvēlēšanu laika retoriku un tagad sāk no baltas lapas? Es domāju, ka varbūt uz tiem teicieniem un dažādiem izteikumiem, kuri tika pausti priekšvēlēšanu karstumā, varbūt vajadzētu skatīties ar tādu zināmu piesardzību. Jo jārēķinās ar to, ka Trumps nav politiķis, viņš ir šaumens. Un līdz ar to viņa izteikumi vairāk atgādina tādas TV šovu izklaides raidījumus nekā nopietnu politiku. Bet savukārt tajā brīdī, kad viņam tiks uzlikta galvā šīta prezidenta cepura, viņam būs krietni vien uzmanīgāk jādomā par to, ko un kādā veidā viņš saka. Un vēl viena ļoti būtiska lieta, kas varbūt arī ir tāda priekš Latvijas varbūt negluži ierasta tēma, ir tā, ka demokrātija sargā ļoti stabila, gudra un darbīga administrācija ierēdniecība. Un Amerikas Savienotajās valstīs ārpolitika un drošības politika neveido prezidents viens. Un līdz ar to varbūt šajā brīdī daudz svarīgāk raudzīties uz to, kas būs ārlietu ministrs, kas būs aizsardzības ministrs, kas būs viņa tuvākie padomnieki, un tad jau varēs veidot kaut kādas prognozes un tiešām domāt, vai šie izteikumi, kas bija izteikti iepriekš, ir nopietni ņemami vai nē. Bet tātad prognozes ir tādas, ka kopš šodienas Trumps kļūs prognozējamāks un ieturētāks. Grūti ir pateikt, cik prognozējums viņš būs, jo mēs jau viņu kā politiķi patiesībā nepazīstam, mēs tagad tikai sāksim iepazīt. Bet tas, ka no šodienas viņam būs savā valodiņā jākļūst piesardzīgākam un noteikti savaldīgākam, tas gan. Un tad raudzīsim, kādi būs tie pirmie jau viņa kā politiķa izteikumi. Un, protams, viens no jautājumiem, kas uztrauc daudzus Latvijā dzīvojošos, ir attiecības ar Krieviju. Vai līdz ar Trumpa uzvaru varam prognozēt, ka mainīsies Krievijas un ASV attiecības? Uz šo jautājumu pagaidām arī ir pāragri atbildēt, jo Trumps savā priekšvēlēšanu kampaņā varēja mainīt savas domas par Krieviju un Krievijas prezidentu pa 180 grādiem, vienu brīdi ar milzu mīlestību, otru brīdi ar lielu piesardzību. Un arī uz šo jautājumu ir jāskatās ar tādu tomēr skaidru prātu un ir jāanalizē, kas tiks runāts, kādi cilvēki darbosies, jo redzēt, nu, tā arī ir viena tāda ļoti tipiska izpausmes forma lielajām un lielvalstīm, ka viņu ārpolitikas nemainās līdz ar katru nākamo prezidentu. Mainās kaut kādas nianses, mainās varbūt tiešām tā valoda, kā tiek formulēti jautājumi, bet principāli viņi nemainās, un to jau arī pierādīja gan Clintons, gan Bush, gan arī pēc tam Obama. Jā, bet kā ar pārmaiņām pašās Amerikas Savienotajās valstīs? Vai no Trumpa programmas un izteikumiem mēs varam spriest, kādu ceļu turpmāk ies šī varenā lielvalsts? Jūs domājat iekšpolitisko vai ārpolitisko? Iekšpolitisko, es domāju, ka viņš tomēr mēģinās saglabāt un iet tādu klasisku republikāņu ceļu, jo tādēļ, ka ir jāatcerās, ka arī viņa nominēšana par republikāņu prezidenta kandidātu notika ļoti sarežģīti, un arī republikāņi nebūtu viņu vienbalsīgi neatbalstī. Tā bija drīzāk tāda izšķiršanās sabiedrības spiediena rezultātā. Un līdz ar to viņam arī vajadzēja sevi pozicionēt politiski. Viņam
viņam būs jāmeklē atbalsts politiskā partijā. Un līdz ar to demokrātos viņš nekādu atbalstu rast nevarēs. Viņam būs tās paliekas jāmeklē republikāņu starpā. Un līdz ar to viņam būs jāpārņem un jāpieņem arī viņa dienas kārtība. Daudzi eksperti šodien ir secinājuši, ka tas, ko izdarīja amerikāņi, viņi nobalsoja par pārmaiņām. Jūsuprāt, kas tad ir tās lielākās kļūdas, kuras vēlētāji nespēja piedot līdšanējai varai? Es nedomāju, ka šis balsojums bija tāds acīm redzams balsojums pret Obamu. Drīzāk tas bija protesta balsojums pret to, ka pēc finanšu un ekonomiskās krīzes, kurā Amerikas iedzīvotāji cieta diezgan pamatīgi, viņiem tika sasolīts, ka diezgan ātri mēs no šīs situācijas tiksim ārā. Un jāsaka, ka solījumi kādreiz ir laba lieta, bet ja šie solījumi 8 gadu garumā nerezultējās ar kaut kādiem taustāmiem labumiem, tad tas, ko var sagaidīt nākamās vēlēšanās, ja tā tad būtu tas balsojums pret. Un, protams, ka Clinton asociējās ļoti lielā mērā ar Obamas administrāciju, ar demokrātu politiku, līdz ar to gaidīt no viņas kādas pārmaiņas, protams, būtu bijis naivi. Un savukārt Trumps solīja, tad ja soli, kāpēc nē? Jāpamēģina, vai ne? Paldies jums par komentāru, paldies, ka veltījāt laiku.